Pirmā nometne, kurā es jebkad dzīvē esmu bijusi, ir skautu un gaidu nometne. Tā man bija 7 gadi, un es to neatceros ļoti labi. Ja tur bija, visi bija lielāki par mani. Šie visi cilvēki ir vieni no visspilīgākiem, visforšākiem cilvēkiem, kādas esmu satikusi. Tik daudz foršas cilvēkus vienā vietā es kādu laiku neesmu redzējusi. Ja nu, katriem ir kaut kādi demoni skapjos, skeleti skapjos, bet nu, visi ir ļoti atklāti. Tā ka visi ir diezgan aktīvi cilvēki arī. Es nodarbojos ar dejošanu, spēlēju klavieres. Es esmu pumpurājā, jo man ir disleksija. Tas nozīmē, ka es nevaru nemāku lasīt pareizi. Tā kā man burti jaucās vietā. Un tāpēc es ļoti bieži eju uz pumpuru, kas man ir matemātikā, angļu valodā un latviešu valodā. Man ir tas, ka es drīkst izmantot atgādnes, kas ir tikai švikari, bet nu, švikari, kuras drīkst izmantot. Un viena skolotāja man pat gribēja sūtīt pie direktoris par to, kad es izmantoju špikars, ja es sēžu pirmajā solā, un viņa ieskatīja, ka tas ir ļoti necienīgi. Un tad tādā veidā tā bija angļu valoda, kur man ļoti vajag. Ja nu man īsti nedarbojas, piemēram, dažiem disleksiķiem darbojas zilā plēve, vēl kaut kādas lietas, kas man īsti nedarbojas, tāpēc man vajag papildus laiku un kaut kādas lietas, vārdu pareizrakstība. Man ir draudzene, ja tas ir tā kā joks, kad haha, tu nevari šito izlasīt, man tad jā, es nevaru. Viņas ļoti palīdz man, visādas lietas, kuras vajag izlasa priekšā. Ja man ir, es sēžu blakas ar savu draudzene, man ir, var izlasīt šo te? Ja tāds, es rakstu pārbaudz starpā kaiti. Un tad jā, tā mums sanāk. Es izjutu to, kad man izsmēja. Vēl joprojām man daži klases biedri izsmeja. Piemēram, bija nesen ļoti klases biedrs, kuras pārāk draudzējos. Un mēs pa kaut ko runājam, un viņš pilnībā besakarā pateica to, ka nu, varbūt tās ej mājās un turpini zubrīties. Pareizi tu nemāki lasīt. Man šie brīži nepārāk ietekmē, jo es esmu pieradusi, ka mani bulijo. Ja nu bija sastajā klasē, laikam es esmu diezgan tievs cilvēks, un tad visi mani smējās, ka esmu anoreksiķi, kas nav taisnība, kas bija ļoti slikti. Un tādā veidā es jau sāku pierast pie tā, kad mani bulijo klases biedri. Es negribētu viņiem atbildēt tā, kāpēc tam to vajadzētu darīt. Es zinu to, cik tas bija grūti, cik ļoti daudz es raudāju, un tad kāpēc man to darīt atkal. Viņiem labāk ar visiem ir draudzīgas attiecības. Jā, es pabeidzu 9. klasi. Matemātikā man bija gandrīz vidēja eksāmenā. Bet es liku eksāmenus pat ar to, kad man bija attaisnojums un to, kad es varēju nelikt. Es vienkārši dabūju to, kad es varu izmantot atgādnes un arī matemātikā kalkulātoru. Un es tālāk iešu uz Ādažu Valdorfa skolu, jo man ļoti interesanti liekas vispār Valdorfa pedagoģija. Un tad tur es labprāt. No labajām īpašībām man ir, es esmu ļoti jauks cilvēks, palīdzīgs palīdzēt citiem cilvēkiem. Man personīgi liekas, ka man ir jābūt nedaudz klusākai, jo nu, es esmu ļoti aktīvs cilvēks, un tas ir, manuprāt, dažreiz kaitinoši. Un saprast to robežu, kad esmu kaitinoši un kad esmu vienkārši forša. Mēs runājām par mūsu emocijām, to, kā kas mēs esam, mēs pildam arī lapas, kas ir lietas, ko es vēlētos uzlabot, vai arī kaut, nu, viss vienkārši, kaut kādas savas īpašības pārunājam. Mēs arī daudz runājam par to pašu disciplīnu, par dienas tādu režīmu, ja arī, lai sasniegtu mērķus, ir jābūt struktūrai, jābūt soļiem, uzdevumiem, jo savādāk
ja tev tā nav, tad tev vienkārši plūst un mainās un radās haoss un nav tās mērķtiecības, nav tā fokusa un savu arī nometnē, kad viņi zina, kad no rītiem vakaros mēs parunājamies. Nu, tas apmēram tā tad jautājums, kad arī izvēja pīvalgušiem vecākiem, cik bieži jūs parunājaties rītos un vakaros bērniem, cik rītus jūs viņiem prasiet, nu, kāds būs tavs dienas mērķis vai apņemšanās vai ko tu gribētu un vakarā vai tev sanāca. Man liekas, ka tu jūs apļos. Mēs esam tagad pie psihologa pilnībā. Ja, nu, tas ir ļoti var parunāt vienkārši ar cilvēkiem, kā viņiem viss ir, kā viņi jūtas, kā es jūtos, varbūt tas kādam palīdz, varbūt tas man palīdz kaut kas, ko viņi pasaka. Tagad tas ir tā, ka viens otram ļoti palīdzam. Kamēr gaidījām visus, mums bija garlaicīgi, un tad mēs izdomājām nokrāsot sejas ar vismaz es izdomāju nokrāsot seju ar dubļiem tāpēc. Tāda mācīšanās pieredze. Un šī mācīšanās notiek neklasiskā veidā, nesēžot un neklausoties un nepierakstot, bet drīzāk piedzīvojot un sajūtot un analizējot pēc tam šo pieredzi, pavērojot pašiem sevi, sarunājoties ar citiem jauniešiem un strādājot ar sevi. Tās aktivitātes, manuprāt, ļoti attīsta visu domāšanu, grupas kopā būšanu, kopā ar grupu vienkārši izklaidēties, skraidīt apkārt. Saliedēties. Ja nu mums vēl pāris dienas šeit būs jābūt kopā. Čau! Jū! Pagadu! Visi gatavi? Un lai tas ir tāds šodien saugums enerģija pēcpazdienē un visai tālākajai nometnē. Labi? Bet ar visu pilnu jautu, kas jums ir. Gatavi? Labas! Mēs esam salīdzinoši daudz komandā un mēs krājam punktus, par kuriem mēs esam dabūt tā kā kaut ko. Mēs gribējām dabūt to cenu. Mēs gribējām dabūt kafiju katram, vai nu kaut kādu pārsteigumu, un vēl tur bija kaut kas, ko mēs gribējām. Maršmelovi. Jā. Un tur pirms, laikam, maršmeloviem bija 30 punkti vai 40, kaut kas tam līdzīgi. Bija 35 mēs šeit pēdējais. Nu jā, un tad jākrāja punktu, un tad mēs esam dabūt kaut ko, ko mēs gribam. Un mēs gribam dabūt no sākuma maršmelovs un pēc tam jau redzēs. Tā kā mums bija grupās mazajās tajās ciltīs uzdevumi, bija jākrāja punkti. Un par neierašanos tur uz nodarbībām netiek piešķirt punkti vai par kaut kādiem tādiem būtiskiem pārkāpumiem punkti netiek nošķirt vai tiek ņemt nost. Un tad tas bija arī viņiem tāds motivators. Tā vērtība grupa. Grupas tā kā mērķis, jo viņi ļoti gribēja pārsteigumu visi kopā. Un tad censties uz to ievērot kaut kādas lietas arī. Nu, tad tā kā trenēties to, un arī dienas beigās, kad mēs to visu izrunājam, tad mēs skatāmies, ka tā viņa dzīve ir tā kā grupa, kur viņi paši par sevi, tā kā savi, viņu pašu personību kā vērtību, un ko mēs darām, lai to personību palīdzētu viņai attīstīties. Mums ir ļoti grūti, tāpēc, ka dažiem cilvēkiem kā man ir grūti tikt prom no lamāšanās, un tad man dažreiz izprūk, un tad man vajag pumpe, nē, pietupties, un tad ir mīnus 5 punkti, bet dažreiz neliek mīnus 5 punkti, dažreiz man vienkārši jāpumpē. Es izvēl nekad neesmu pumpējies. Pirmajās dienās divas reizes. Mm. Bet kāpēc jāpumpējās? No lielumā. Nu, lamājās, ja tu lamājies, tad jāpumpējās. Bet palīdz, nu, ja pumpējās, tad sāk mazāk lamāties? Jā. Es neesmu prāt lamājies, bet mentoru priekšā. Diegalies visām šīm dienām. Bet kāds liekas, ja nebūtu pumpīšana, pietupšanās, vai jūs lamātos vairāk? Jā. Es neesmu lamājies jūs priekšā. Es 100%. Es neesmu projām pumpējies. Nu, tu tā kā savaldi sevi, ka tu zini, ka tev būs sekas. Jā, tāpēc, ka es negribu pumpēties vai pietupties. Okay. Tāpēc es lamājos tik, ka jūs nedzirdu. Bet arī tad, ka mēs nedzirdam, tev liekas, ka tā lamāšanās ir samazinājusies vai tieši tāpat kā iepriekš? Kad nedzirdi, tad nav samazinājusies. Mums teica to, ka ja nedzirdi, tad viss ok. Bet man ir tā, ka ja mēs kaut ko darām, es nezinu, man reāli var izsprukt vienkārši tā badās. Kaut vai es nezinu, es nokritīšu vai es bišķiņu pirkstu sasitīšu, es varu nolamāties. Un tad es reizinu tās. Kas ir roka? Nē, un tad atkal man mīnus 5 punkti, es iegāšu komandu, bet es cenšos to nedarīt. No, tev nopietni viņš ir? Es esmu vadas? Kod, mierā! Viņš. Man vajadzētu, lai tu man palīdzēji, ja man nodarbītu, ja būtu tajā pašā vietā. Es jau arī teicu, ja man par tiem punktiem dotu naudu, tad jūs nedzirdētu nevienu lambādu no manas nekas. Bet, diemžēl, tas tā nestrāda. No vienas puses ar to apstākļu maiņu ir iespējams panākt to vajadzīgo
robežu pārmaiņu, lai mēs varētu jaunieti tikai saplarināt un likt viņam sākt domāt pavisam citos un jaunos veidos, likt viņam un kļūt tādam adaptīvākam un sākt savu pielāgošanās procesu. Tas, ko var redzēt, ir tas, ka jaunieši patiesībā mēs varētu domāt, ka tas viņam sagādās milzīgas problēmas, bet realitātē tad, ja viņi tam redz kaut kādu jēgu un ja tas ir kaut kas, ar ko viņi tiek galā, tas viņam patiesībā tīri labi patīk. Un izrādās, ka tas arī reizēm man bija pārsteigums. Piemēram, jaunieši tur sākt savā starpā konkurēt par to, kurš mazgās netīros traukus, piemēram. Nu, es izmazgāju krūzītes, un tad es dabūju plus 5 punktus komandē. Es nezinu, es vienkārši pati pieteicos mazgāt krūzītes. Tas bija, laikam, otrajā dienā vai pirmajā, es īsti neatceros. Un tad par to mēs dabījām punktus. Jā, tāpēc, ka gribas kaut ko nopelnīt. Pusauģi ir ļoti, ļoti pielāgoties spējīgi. Tas arī saistīts ar to, ka viņu smadzenes ir ļoti fleksibuls. Un viņu smadzenes ārkārtīgi mainās, un līdz ar to arī viņu uzvedība. Viss manieris var ļoti, ļoti ātri mainīties, viņu atspēj pielāgoties. Bet tas betējā ir tas, ka reizēm viņi pielāgojās tādos veidos, kādos mēs varbūt negribētu, lai viņi pielāgojās. Viņi atrod kaut kādu savu vietu, un reizēm tā ir pielāgošanās uzvedība. Bet nu, tā varbūt nav tāda uzvedība, ko mēs gribētu. Redzēt. Mēs ne jau īsti parakstījām, mēs mutiski izteicām zvērestu, ka mēs sadarbosimies un centīsimies komandē iegūt cik vien daudz punktus, cik vien varam. Punkti strādā tā, ka mums ir jādara darbs kādas 10 līdz 30 minūtēm, minūtes, un tad tu dabūm 5 punktus par katru darbu. Un arī var nodarbībās dažās dabūt darbus un arī sacensībās var. Kā piemēram mums dabūja volejbola spēlē vienu. Jā, Reinis. 10 punkti. Jā, mums ir jādara tā kā labas lietas, jāciena viens otrs. Un ja kādam vajag palīdzību, kaut kur piemēram mums beidzas nodarbība, kaut kas ir jāsavāc. Ja mēs pieņemsim paši no komandas aiziem pajautājiem vajag palīdzību, mēs varam dabūt punktus klāt par to. Tie punkti ir principā tā kā nauda. Un kas bija nometnes sakarā interesanti, ka vajadzēja sakrāt visvairāk punktus, lai dabūtu pārsteigumu, un praktiski visas grupas mēģināja tikt pie pārsteigumu un bija gatavs mazgāt traukus, turēt kārtībā toaletes, nu nes ko darīt, lai dabūtu kaut ko, ko viņi vispār nezin, kas tas būs. Un tas vien parāda, cik šiem pārsteiguma momentam ir milzīga vilkme. Bet reizē, nu lūk, ja to izmanto tādā pozitīvā veidā, tas ļāva modelēt šo te pusauģu uzvedību un ļāva viņiem nu, darīt labas lietas un ļāva mums, pieaugušajiem, nu, protams, kontrolēt drusku negatīvās izpausmes. 7, 3, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 3
viens no labajiem veidiem, kā vispār veidot pusaudžu uzvedību, ir caur pozitīvo motivēšanu. Tā skaitās arī tāda efektīvākā lieta, ja mēs atalgojam visu pozitīvo, ko mēs gribam, lai pusaudžu dara. Mēs redzam, ka viņi to izdara, mēs to kaut kādā veidā atalgojam. Nu, vēlams, ne, protams, tur uzreiz ar naudu vai kaut ko, bet piemēram ar punktiem, kas ir tāda iedomāta valūta. Viņai nav reālajā dzīvē nozīmes, bet nu, mēs vācam šo valūtu. Ko jūs piedāvāt mentoriem, ja mentori varētu nu, tā kā darīt labos darbus un palīdzēt? Es zinu, labos darbus nemodinātos. Ja jūs dodat telefonus uz stundu, jūs dabūjat 40 punktus. Un, ja ir pa 50 punktiem var nopirkt mūsu labo sirdi, ka mēs nedrīkstam veselu dienu nevienam neko teikt. Mums ir kā ideāls zelta. 50 punktiem mēs te varam nopirkt, ja? Liekas vairāk. Un pār 3-5 var nopirkt klusumu naktī. Jā, naktī. Un vakarā. Pa 60 punktiem Bagam mēs masāžu. Eitme masāžu būt. Es iepēršu kaut kāds. Okay, baigies barters. Vienkārši punkts var nopelnīt, darot tikai labus darbus. Citiem un sev. Par katru vairuma punktu skaitu ir kaut kāda interesanta balva. Mums grupai, bebriem, mums ir svarīgi dabūt ir slepeno pārsteigumu. Tas ir bija kaut kādi 60 vai 30 punkti, kas mums ir jānopelna. Tā kā mēs uz tieši to vairāk ceram un mēs arī cenšamies. Šīta pārsteiguma gaidīšana un iedošana tā vispār viens no efektīvākajiem veidiem, kā turēt smadzenes motivētas un tonusā.
Un tāpēc to mēs redzam, tā ir lieta, ko dara labi pedagogi un arī labi vecāki. Viņi it kā visu laiku atstāja kaut ko, kas pusaudzim nav līdz galam zināms, bet viņš tagad uz to tiecās, nu, viņš rādīja kā šo gaidīšanas momentu. Aktīvās ķirzakas, jūs esat godam nopelnījušas kafijas dzeršanas procedūru. Lai šī procedūra būtu jums foršāka, jūs paši to kafiju arī gatavosiet. Juhu! Es pieteicu. Protams, ka šo pārsteigumu arī virzās daudz fantāzijas, jo viens no interesantākajām seminām bija par to, ko viņi domāja, kas būs šis pārsteigums. Dažiem bija tāds dīvains domas, ka tas būs kaut kas, no ko mēs iedosim, kas būs kaut kas ļoti mazs vai kaut kas tāds kā nevērtīgs. Un, piemēram, no, pārsteigums mums iedos tēkrekli vienkārši nometnes. Un tas būs tas pārsteigums. Bet, un viņi it kā sev tā mierināja ar to domu, ka tas jau īstenībā nav nekas liels. Bet vienalga viņi bija gatavi darīt daudz, lai pie tā pārsteiguma tiktu. Un tā lieta, ko no tā var droši vien paņemt, tas pats jau arī darbojās skolas apstākļos, mājas apstākļos, ģimenē. Nu, vienkārši radot bērnam it kā šo pārsteigumu sajūtu vai neatklājot visu uzreiz, var motivēt uz ļoti daudz lietu darīšanu. Galvenais, kājām neuzkāpt tev veģi. Tur viņš redz uz to. Jā, es zinu, bet nu kā ir. Atveram acis, jā. Tas ir prīkos. Tie ir elektriski. Tātad jums ir kādas 30-40 minūtes laika, brauciet mierīgi. Ieraugot elektroriteļus, tas bija ļoti foršas sajūtas, jo tas bija ļoti jautri. Viņš ātrāk nekā kājām. Ir bija kātrāk. Viss cieši. Tadā! Taisam vaļā! Tas ir pārsteigums otrā daļa. Es domāju, ka mums iedos katram pa čupiņu. Jā. Es domāju, ka mums būs aizvis uz jūru un apkaldi. Es domāju kaut ko loģisku. Es domāju, ka nezinu, būs kaut kāds, nezinu. Ne, padomāju kaut kas loģisks. Tie ir kaut kāds 60 punkti. Mēs esam smukā vietā laukos. Mežā kaut kas smukas. Man jau bija visādas sazvērstības teorijas. Es domāju, ka mūs tur vedīs atpakaļ uz Rīgu, bez mantām. Jau, klausies, nu tagad ejam dzert kafijas? Kafiju? Tā. Labu kafiju, nevis tikai kafiju. Tā ir labu kafiju. Kāds gribētu kafijas? Es gribētu... Mums ir latte, cappuccino, parastā melnā espresso, bet karstajā dienā ir arī ledus kafija. Paldies, vislabākais oficiāns! Es dabūšu beidzot kafiju. Osis pirmais pieteikums. Jā, Osis pateica to, ka viņš grib pārsteigumu. Tā kā paldies, Osi! Espresso. Un temporāri. Vasa. Tālāk. Šodien es esmu ļoti sapratusi to, kas notiek šeit un tagad, kas esmu es tieši šeit un tagad, kas ir īpašības, kuras es labprāt varētu mainīt, un kas ir īpašības, kuras es varētu vēl paturēt. Bet forši darīt taču labos darbus arī tā, ka vienam ir smērts punkts par viņiem. Es jau lielāko daļu arī. Es viņš tāpēc, ka man garlaicīgi. Jā, man arī tas pats, ka tā kā es pat neievēroju, ka es dabūju punktus, tāpēc, jo es vienkārši esmu labi audzināta.